tas ir mūsu galamērķis. Un tūlīt tiksimies jau Vietnamā. Es pieļauju domu, ka jūs nekad neesat lidojuši tik lielā lidmašīnā, ka es arī neesmu. Uz Vietnamu. Es vēl esmu lidostā, bet tūlīt jau iesim ārā, tad redzēsiet dabu. Zimojas tas холодно? Tātad, karoči, mēs esam iekārtojušies jau šajā te viesnīcā. Skats pa logu ir brīnišķīgs, es tūlīt jums parādīšu. Un šovakar jau mēs dosimies uz vilcienu, vilcienā pa nakti paliksim un tad uz kaut kādiem kalniem. To es radīšu rītdienas vloga, bet tagad skatāmies, kas notiek ārā pa logu. Šitā ir ļoti, ļoti daudz motoroleru. Te mājas ir tādas bišku dīvainas, savādākas nekā pie mums Latvija. Un šādi te izskatās. Manuprāt, diezgan jauki. Un spiediet laiku. Subscribe, ja jums patika, un tu jūs to vēl neesat izdarījuši, un tad tiekamies nākamajā video. Davai, čau!